Palākāsim starp rindām. Savā ziņā koronas stāsts turpinās, ja mēs runājam par hokeja izlases, kas pagājušā nedēļā vinnēja Vācijas kausu. Uz šo kausu izciņu mūsu ies uzaicināja, ļoti daudz komandas atteicās. Nu, es tā kā pārspēlēju mazliet ļoti daudz, bet tās, kas tradicionāli tur spēlēja, un Latvijas starp tām nebija, tās vienkārši pateica, mēs rūpējamies par savu sportistu veselību. Latviešiem vācieši izmisuma dzīti nomaksā gan ceļu, gan dzīvošanu, un gan jau kāds pačukstēs, gan jau ieskaitīs arī honorāru par dalību. Un tādā ziņā viss ir kārtībā. Tad mums sportistu veselība paliek otrajā plānā, jo stāsts par sportisko pusi te nav. Ļoti labi. Viņa aizbrauc uzspēlē vinnē, parādījās jaunie čaļi. Tāpat mēs zinājām, ka viņi labi spēlē hokeju, bet te viņi apliecināja pret salīdzinoši labu konkurentu, jo tur bija trīs komandas. Viena bija Vācu juniori, un otra bija Vācijas klubu sastādīta izlases, kas arī kopumā ir labs līmenis, tāpat kā mūsu ie nolikt priekšā virslīgas un bezdarbnieku sastāvu. Un viss kārtībā, tādā ziņā sportiskajā. Mēs no 10 balām sākām desmitnieks, ja? Bet kas attiecās par attieksmi, par to, ka ja nu mums būtu jāmaksā par šo turnīru, un tad vācieši teikt brauciet, oi, baidos, ka ne Kozils, ne Kalvits savus makus nātver. Un tam apliecinājums ir U20, jo mums šajā izlašu pārtraukumā arī U20 izlasē vajadzēja braukt uz turnīru Austrijā. Tur neviens neko neapmaksā, tur jābrauc ir pašiem. Jā, bija pirms turnīra stāsts par to, ka 5, 6, 7 atklāja koronas vīrusu tam līdzīgi, bet vienmēr var aizstāt tādos gadījumos, jo nu, mums taču nav junior vecumā tik knapi ar rezerviem, nu, lai gan nevis tā domā, bet kopumā gan jau varētu atrast cilvēks, kas aizbraukt, bet neaizbrauca. Un ziniet, kāpēc? Latvijas hokeja federācijas vēl mājaslapā saka, drošības un veselības apsvērumu dēļ, lai pasargātu spēlētājs. Lielās izlases spēlētāji nebija jāsargā, ko? Nebija jāsargā, nu labi, lai viņiem laba veselība arī pēc turnīra. Bet šī liekulība mazliet izraisa smaita. Nekas! Gints Meija un Miķels Redliks ir izmests no Rīgas Dinamo komandas. Izmesti šī vārda tiešai nozīmē, jo, ja nospēlēts ir nepilns mēnesis, nu, mazliet vairāk kā mēnesis, un sakrātas ir nu, pārsvarā tikai tās spēles, kurās ir zaudējumi, tad tiek meklēt vainīgi un tamlīdzīgi. Protams, kā atrod kādu grēkāzi un visu. Un tagad Meija ar Miķela Redliku ir pateikuši, ka jā, viņi vairāk nespēlēs, un treneris Kudri ir teicis, ka nu, starp rindām, bet viņš teica, nu, tur varētu vēlēties ar labāku attieksmi no šiem puišiem, mēs prasījām, tā kā no viņiem tamlīdzi, mēs taču beigalā maksājām naudu. Bet kur ir stāsts? Stāsts tomēr ir par vienu no šiem te diviem, par Gintu Meiju. Kopš Rīgas Dinamo jaunā versija ir izveidota, kopš 2008-2009. Gada sezonas, Gints Meija ir piedalījās šī kluba visās sezonās. Visās sezonās, viņam ir 33 gadi, viņš ir veterāns. Un tajā pašā laikā pēc vecuma, nu, gan jaudīgs, pēc attieksmes vienmēr ir bijis ar pareizu darba ētiku. Ja viņu ņem darbā šajā sezonā atstrādāt kaut kādus noteikumus vai viņa vietu laukumā, nu, tad laikam klubs rēķinās. Bet ja pēc pusotra mēneša vienu no saviem uzticamākajiem kadriem jūs izmetat uz ielas, tas nav labs vēstījums, veči. Nu, tā kļaujiet tam puikam līdz šīs sezonas beigām nospēlēt, vai tur nokulties, vai tur noklibot, nu, sauciet to, kā gribat. Bet šādā veidā attiekties pret cilvēku, kurš ir bijis lojāls, nu, labi, var teikt, kur viņš liktos iepriekšējos gadus, bet jūs taču viņu ņēmāt darbā. Viņš taču pats nepiespied jūs parakstīt līgumus. Jūs taču ņēmāt viņu darbā un izmantojāt viņu. Un tagad, pēc visām šīm sezonām, pēc visām, jo tur nav tādu sezonu, kuras viņš ir izlaidis, ja, jūs pasakat, Gint, tu nederi mums, tāpēc, ka tev kaut kas pamainījies attieksmē? Puikas. Nu, ko mēs tev vēl attieksmi vērtēsim? Ja? Šajā ziņā ir stāsts par kluba attieksmi, lojalitāti, ētiku un izpratni par to, ko nozīmē profesionālais sports. Vienkārši. Ja tu atdevi šim klubam savu mazo pirkstiņu, un viņš paņēma pēc tam roku, no veči, nav jau roku jābučo beigās, bet kaut kādā mērā civilizēt, to visu var noformēt vēl jau vairāk, tāpēc, ka tā ir ilgadība. Tā ir ilgadība vienā profesijā, jo neko citu jau viņš nemāk. Tieši tāpēc vajadzēja šo sezonu, kā viņa svētku sezonu, izturēt, nu, lai nobeidz vai pabeidz vai izspēlē līdz galam. Un tad teik, Gintam, paldies tev, mēs tev kreklu, nu, labi, mēs nevilksim kreklu tur pie griestiem, bet roku paspiedīsim un dāvanu uzdāvināsim un torti nopirksim.
tādā veidā, bet citādi nesmuk izskatās. Ļoti neskat. Jā, cīs starpā 552 spēles, 51 vārds, 13 sezonas. Nu, Gins to atcerās. Vairāk nekas šajā sakarā viņam saistībā ar Rīgas Dinamo nebūs. Hokeja sakarā vēl bija tāda īpatnība kā hokeja klubs Rīga, tas, kurš spēlē junioru turnierā Krievijas ārēs. Tas pagājušā nedēļā 10 puiku sastāvā uzvarēja SKA juniors. Arī tur, teiksim, labus spēlētājus. SKA juniori nav sliktākā komanda, it kā tā varētu domāt, bet tajā pašā laikā, ja mēs koronas sakarā nevarējām vairāk izlikt, mums bija arī savainota, bet nevarējām izlikt uz laukumu kā 10 un apspēlējām šos krievus, tad ir jautājums, kas tās pa kvalitātēm, ko tie krievi te atnes? Kāpēc mēs braukājam pa tām ārēm? Ko mēs tos puikus tur mokam? Viņi cits starpā arī uz skolu neiet. Nu, labi, šajos laikos daudz neiet uz skolu attālināt mācās, bet mēs taču tomēr nu, kaut kā vērtējam to, kāda būs ieguvuma. Nu, ja 10 cilvēku sastāvā latviešu puikus apspēlē, teiksim tā, vienus no labākajiem krieviem, tad kas tas pat turnīr? Kas tur notiek? Nu, labi, nu, tas ir tikai daudz punkts. Un visbeidzot, volejbolam jauna identitāte. Volejbols tas nozīmē V. V, V, V. Kam vēl ir V? Vēl V mēs varam atrast vietlētikai, virvas vilkšanai, vingrošanai. Ja mēs ieskatāmies šajā logo, šis logo lielā mērā atgādina kaut kādā, nu, tieksim tā, atstarojās no Latvijas futbola virslīgas jaunās identitātes. Jo tie arī pirms gada, mazliet vairāk, pateica, mums ir jauns logo. Praktiski universāls, var izmantot visiem sportveidiem. Un arī volejbolis šeit, izgudrojot šo logo, varētu piedāvāt un tādā veidā dot vēstījumu šajos grūtajos apstākļos visiem sportveidiem, ka mēs esam uztaisījuši logo un to var izmantot visi. Jo, ja mēs noliekam šo bumbiņu lejā, tur pie tā V burtiņa tā ups un āķīšu, tad tas izskatās pēc skeletona. Nu tur. Ja mēs noliekam galviņu vai bumbiņu augšā, tad tās ir kamaniņas. Ja mēs saliekam četras bumbiņas, tad tas ir bobslejs. Ja? Beigalā, ja mēs sagriežam to, tas ir varbūt jā, suņi un kamanas. Arī to var izmantot mierīgi, bumba galā, un tā ir kamaniņa ar tādu pīķītu uz augšu. Saprot, ir jautri. Ir jautri, ka sporta veids domā, jo viņa iepriekšējais logo patiešām izskatās arī jautrs. Jā, tur nav ko analizēt pat. Kāpēc viņiem liekas, ka identitāti volejbolam vajag akcentēt tieši šādu un vai vispār vajag akcentēt? Es pacitēšu, kas te ir rakstīts tajā aprakstā, kas saucās, kāpēc ir šāds TV burts. Jā, starp citu vēl atkāpēji politiķi arī to var izmantot, piemēram, vienotību. Mierīgi šo te logo var izmantot. Mierīgi, ja, V un nekāda vaina. Bet šī identitāte, es citēju, izstrādāta, respektējot sporta veida ilgadējās tradīcijas, bet vienlaikus precīzāk simbolizē volejbola vērtības un atbilst mūsdienu sportu popularizēšanas prasībām. Šitas te āķis ar to bumiņu. Kādas ir vērtības sportā? Vinnēt pretinieku. Nu, voļu kā tā ir, vinnēt pretinieku. Tur savstarpējā kultūra, nu pāris, piemēram, pludmalē vai tas sešnieks tur uz laukumu tradicionālajā volejbolā. Nu jā, bet jebkurā gadījumā vienīgā vērtība apspēlēt pretinieku. Tikai tāpēc viņi nodarbojās ar profesionālu sportu. Citu vērtību, jā, protams, jā, komandas gars un tam līdzīgi, bet tas tur neparādās nekur šajā logo. Šajā logo tur neparādās, bet tas, ko viņi vēl tie, kas šo logo ir uztaisījuši, vēlas akcentēt. Un nu te ir gandrīz vai nu jāsmējās, vai skaļi jāraud, bet tas pīķīts ar to bumbiņu tiks atvasināts vēl dažās vidēs. Nu, tur ir pludmales volejbols, jaunatnes volejbols. Ļoti labi, ļoti labi. Visi tie novirzieni, kur volejbola federācija piedalās. Un tā nav sliktākā federācija. Veiči, nepārprotēt, es saku super, maleč. Jūs strādājat, jūs varat vēl teikt un cist sev ar roku uz plēsiem teikt, jā, mūsu komanda nākamgad spēlēs Eiropas čempionāta fināla turnierā. Veiči, pēc cik gadiem vispār tur nav bijuši, bet viņi tur būs tagad. Baigi labā lieta, baigi labā. Bet tur krāsas būs iestrādātas pie tā logo. Un kā paskaidro šīs idejas vai šī projekta autori? Abiem atvasinājumiem, tātad krāsu atvasinājumiem, ar nolūku izvēlēti dzimumu neitrāli toņi. Ko? Dzimumu neitrāli toņi? Bija arī tādi toņi, kas dzimumus pasvītroja? Kā viņi tur pludmalēs lēkā ar kādiem krekliņiem un bez krekliņiem? Un bez biksītēm vai man ļoti šaurām biksītēm. Un jūs vēl te rakstat, kad mēs tās krāsas izvēlējāmies, lai dzimumu neitrāli toņi būtu. Nu, veči, jums ir jāiet tālāk. Tāpēc es saku,
Volejbola. Paldies, ka nomaksājāt šo honorāru šai kompānijai, kas to visu izstrādāja. Piedāvājiet citiem sporta veidiem, piedāvājiet citām sabiedriskām organizācijām, politiskām partijām, jo pamats ir stienītes ar tiksīt un bumbiņa. Un ar to var mainīties, grozīties. Begalā man pat ienāca prātā, ka varbūt tas bija tad, kad futbola virslīgā taisīja savu konkursu, tas bija pirms tam, ja? Varbūt šis bija izbraķētais variants. Varbūt nē, neko nesaka. Taču katrā gadījumā, ja volejbols meklē savu identitāti, tad pasvītrot dzimumu neitrāls toņus, tas ir tik kaifīgi. Veči, uz priekšu! Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Oninen. Openor temperatūras kontrolas sistēma siltajām grīdām. Armand, pasaka, lai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.